Mums atbildēt. Man galvā nav tāda cipara. No līguma slēdzēju skaita ziņā, protams, ka 90% ir privātās mājsaimniecības. Tas ir privāta mājas, vismaz dienvidu daļā, un 10% ir 10% aptuveni ir daudzdzīvokļu mājas un juridiskās personas. Protams, ja mēs to visu apgriežam otrādāk, tad pēc radīta atkrituma daudzuma, tad 80% teiksim, tā rada daudzdzīvokļu nami juridiskās personas un tikai kaut kādus 15-20% rada privāta personas. Tāpēc, ka daudzdzīvokļu namiem ir apsaimniekotājs, kurš iedzīvotāju vārdā slēdz līgumu. Praktiski šie te jūs cipari, ko jūs teicāt 90% un 10% nav reālais, ja apsaimniekotājs pa vienu deviņstāvēm, kurā ir 75 dzīvokļu noslēgts, tad tas ir viens līgums. Liepājas nav apsaimniekotājs, ir viens līgums, mūsu gadījumā 300 rasta mājā. Bet, protams, kad radīties atkrituma daudzums, viņiem ir pieļauj, ka, nu, konkrētā gadījumā es nezināšu cik, bet pieļauj, ka krietna puse no kopējā zonas atkrituma apjomā. Mans jautājums bija par to momentu. Šobrīd notiek cepšanās, bet patiesībā, ja es saprotu pareizi iedzīvinoties tajā visā, pamās nepanīgiem, tad jaunā sistēma un nesaprašanās skar mazāko daļu privāto gružu ražotāju, jo daudzdzīvotājs, kur vārdā slēdz apsaimniekotājs, tas patiesībā praktiski neietekmē. To es gribēju zināt, kāds ir tas īpatsvars, cik no Liepājnieku mājsaimniecībām šis te pasākums tagad skar un kam tas ir. Tas bija mums jautājums. Mēs esam veikuši konkrētu analīzi mūsu gadījumā, dienvidu daļas gadījumā, to problēmu klientu skaits, kurus skar šīs te izmaiņas, potenciāli skar, bet mēs risinājām, kā jau mēs minējām, esam atraduši, mēs atradīsim pārējiem, tad mēs runājam par mājsaimniecību skaitu, kas ir ap 8%. Paldies. Kāpēc šāda preses konferences notiek tagad, kad oficiāli vakardien jau beidzās līgumu noslēgšanu? Bija iepriekš visu laiku informācija, ka 31. oktobrī jums līgumiem jābūt noslēgtiem, tagad pēkšņi izrādās, ka ir šis acīm redzot pagarināt šis termiņš. Kāpēc tieši šobrīd notiek tāda preses konferences? Par termiņiem un par līgumu slēgšanas grafiku, jā, mēs bijām deklarējuši, ka septembrī ar pašvaldībām pēc iepirkuma septembrī noslēdz līgumus, oktobrī noslēdz līgumus operātori ar pašvaldībām, oktobrī operātori slēdz līgumus ar klientiem un novembrī izstrādā grafikus, paziņo jaunos grafikus, jauno pakalpojumu sniegšanas režīmu. Tāds grafiks bija iezīmēts, bet ja mēs ņemam formāli, tad atkrituma apsaimniekošanas likuma, man šķiet 16. pants, saka, ka klientiem jānoslēdz līgumu 2 mēnešu laikā no tā brīža, kad ir paziņots par jauno pakalpojumu sniedzēju. Pakalpojumu līgumu Liepājā parakstīs 7. septembrī, tātad tas formālais datums, ja mēs pieņemam, ka visi uzzināja, ka jāslēdz jaunie līgumi, ir tas 7. novembrs, bet par to apziņošanas kārtību tas nekur nav cieti pateikts kādā veidā un nekas nenotiks, ja arī kāds noslēgs līgumu pēc 7. datuma, vienkārši tas saīsinās to laiku, kad operātori varēs izstrādāt maršrutus un paziņot iedzīvotājiem par jauno kārtību. Kāpēc tikai tagad? Protams, varēja taisīt arī iepriekš. Šobrīd liekas ir vislielākā tāda aktivitāte. Nu, tas ir viens no iemesliem, kādēļ arī tagad mēs organizējam šo preses konferenci. Un kā es saprotu, šīs preses konferences rīkošanā ir piesaistīts sabiedrisko attiecību aģentu Baltijas komunikācija centrs, tā es saprotu, kāpēc tas bija nepieciešams un cik tas izmaksā pašvaldībai Liepājas RASam. Jo informācija par šo preses konferenci mūs izsūtīja nevis Liepājas RAS, bet sabiedrisko attiecību aģentu. Jā, mēs tiešām liekam spēkus kopā gan ar pakalpojumu sniedzējiem, gan Liepājas RAS, gan piesaistam, ko uzskatām par liederīgāko un pareizāko.
kopējo budžetu kaut kādai kampaņai vai konkrētam līgumam es jums šobrīd nenosaukšu, bet tās ir nu, plānotas summas un nav nekas ārkārtīgs vai negaidīts vai pārsteidzošs. Nē, es vienkārši domāju, ka Liepājas Rasa sākumā arī bija norādījis, ka tas ir uzņēmies informēšanas un koordinēšanas kampaņa, jums ir sabiedrisko.